Jau kādu laiku Jēkabpilī tiek atjaunotas pilsētas galvenās ielas. Pašreiz Brīvības ielā remontdarbi norit divos posmos – no pilsētas robežas līdz krustojumam ar Vienības ielu un posmā no Zaļās ielas līdz policijas ēkai, tālāk paredzēts līdz Domei. Ja laika apstākļi būs labvēlīgi, šajos posmos šogad tiks uzklāta asfalta pamatkārta. Posmā no Jēkabpils pilsētas Domes ēkas līdz Vienības ielai būvniecības darbi šogad nenotiks. Rīgas ielas būvniecība notiek trīs posmos – no Ozolu ielas līdz Danoviņas tiltam, no Zilānu ielas līdz Rīgas ielas galam, šosejai A6, un Rīgas ielas labās puses būvniecība posmā no Ozolu ielas sākuma līdz Dārza ielai, tad līdz Kurzemes ielai. Posmā no Ozolu ielas līdz Danoviņas tiltam šodien tiek pabeigta asfalta pamatkārtas izbūve. Paredzēts klāt arī otro kārtu, bet trešo asfalta virskārtu klās nākošā gada pavasarī. Šajā posmā notiks arī minimāla trotuāra izbūve, lai pa Rīgas ielu līdz Krustpils pilī cilvēki varētu nokļūt pa jauniem trotuāriem. Tuvākajā laikā atjaunos pieturu un iedarbinās luksoforus pie Krustpils pils un oktobra sākumā paredzēts atklāt satiksmi šajā Rīgas ielas posmā. Līdz ar to mainīsies arī pilsētas autobusu kustības maršruts. Autobus virzienā uz staciju brauks pa sekojošu maršrutu. Tātad Kurzemes iela, Palējas iela, Ozolu iela un tālāk uz Rīgas ielu līdz stacijai. Pretējā virzienā no stacijas uz polikliniku, tātad vai virzienā uz tiltu, autobus pārvietosies tikai un vienīgi par Rīgas ielu. Atverot kustību Rīgas ielā no Ozolu ielas līdz Danoviņas tiltam sāksies būvniecība trešajā posmā. Sāks būvēt Rīgas ielas labo pusi, zem kuras atrodas jauna lietus ūdens kanalizācija, rekonstruējamais ūdensvads un elektriskie tīkli. Šo posmu sākumā būvēs līdz Dārza ielai, pēc tam līdz Kurzemes ielai. Šai laikā par Rīgas ielu varēs pārvietoties tikai Daugavpils virzienā. Rīgas ielas posmā no Zīlānu ielas līdz Rīgas ielas galam ir veikti visi inženieru komunikāciju izbūves darbi, noņemta elektro gaisa līnija un izbūvēti visi nepieciešamie santehniskie inženieru tīkli. No 3. oktobra šo posmu sāks gatavot asfalta seguma klāšanai, ko paredzēts veikt līdz oktobra beigām. Būvniecības darbus Brīvības un Rīgas ielās plānots pabeigt nākošā gada septembrī. Būvniecība rada neērtības gan gājējiem, gan autovadītājiem, turklāt iedzīvotāju vidū ir izskanējušas bažas, ka jaunās ielas būs pārāk šauras. Savukārt pilsētsaimniecības departamenta direktors Raits Irmovičs ir pārliecināts, ka pēc ielu atjaunošanas iedzīvotājiem būs labāk un drošāk. Viens no pamatmērķiem un galvenais faktiski mērķis šiem visiem projektiem ir kustības drošības uzlabošana pilsētā. Jo mūsu ielas līdz šim tās, kas bija vecajā izskatā, viņa viens no trūkumiem bija tas, ka viņas bija platas un it kā mānīgas tieši šajā te kustības nodrošināšanā. Likās, ka viņās var apdzīt, var manevrēt. Turklāt ielu platumi ir atbilstoši normatīvajos aktos doteiktajiem, bet ielu nožogojumi gar trotuāriem, kas citiem šķiet nevajadzīgi, tiks izbūvēti pašu iedzīvotāju drošībai. Evita Ruliete, Jolanta Šidlauska, Vidusdaugavas televīzija.